ierastā ūdens salūta vietā Latvijas un apvienotās karalistes karogi, kā simbols abu valstu tiešajai sadarbībai. Tā izskatījās pirmais atjaunoties Lielbritānijas nacionālās lidsabiedrības British Airways reis no Londonas uz Rīgu. Kā norāda lidsabiedrības pārstāvji, tad Rīga visu šo laiku ir bijusi lidsabiedrības uzmanības centrā, un redzot pieaugošo pasažieru skaitu citu avio kompāniju reisos, tika nolemts atjaunot lidsabiedrības reisus. Mēs esam sagaidījuši Rīgā pirmo British Airways reisu pēc 11 gadu pārtraukuma, un British Airways lidojumi no Rīgas uz Heathrow lidostu Londonā būs viens no trim lidostas Rīgas šīs ziemas sezonas jaunumiem. Avio kompānija šos reisus izpildīs 3 reizes nedēļā, un mēs jau tagad zinām, ka interese par šiem reisiem ir liela, un tas noteikti būs liels ieguvums gan lidostas Rīga pasažieriem, kuri dodas atpūtas braucienos, arī biznesa ceļotājiem, un, protams, ka tas ir arī pienesums Rīgas turismam un Latvijas turismam kopumā. Kamēr turisma nozara šo savienojumu vērtē pozitīvi, aviācijas eksperti norāda, ka ņemot vērā pašreizējo lidojumu frekvenci no starptautiskās lidostas Rīga uz dažādām Londonas lidostām, lidsabiedrībai nāksies par savu vietu un tirgus daļu pacīnīties. Augustā Lietuvas aviācijas eksperts Simons Bartkus portālam LSMLV sacīja, ka lidsabiedrībai būtu jāpārdomā reisa laiks, jo pie esošās situācijas paspēt uz kādu no savienojošajiem reisiem ir teju neiespējami. 2007. Gadā tieši pasažieru trūkums bija galvenais arguments, kāpēc reisu izpildi tika pārtraukta. Tagad lidsabiedrība Rīgu ir izvēlējusies kā centrālo vietu savu lidojumu veikšanai no Baltijas valstīm un Somijas. So I'm told the inaugural flight had something like 80% capacity, and that's after just being advertised for a few short weeks. So that's a really strong sign. There's a great tradition of tourism, of visitors, of diaspora travel between our two countries. I think this is going to be a successful flight and a real further mark of the strength of connection between our two countries. Neskatoties uz pasažieru pieprasījumu, lidsabiedrība biļešu tirdzniecību ir atvērusi līdz ziemas sezonas beigām. Reisu atvērt ziemas sezonā ir bijis uzņēmuma strateģiskais lēmums, sakot, ka ja izdosies piepildīt lidmašīnu ziemā, tad nebūs problēma to izdarīt arī vasarā.